festivāls, kurā mēs piedalījāmies, tas notiek Francijā visu jūliju mēnesi Provence reģionā. Un organizatori uzaicina viņuprāt labākos kūrus no dažādiem kontinentiem. Šogad tur bija no Amerikas, no Argentīnas, Japānas, Portugāles, ļoti daudz kūri. Un tiešām, tiešām labi. Un mēs savukārt iekļuvām tajā viņa redzeslokā, jo mēs pagājušajā gadā uzstājāmies jau Francijā ar saviem koncertiem, un tad mums pamanīja. Franču tie klausītāji, viņi nezina, jā, piemēram, jauniešu kurs, mūza, bet viņi, tās, tie koncerti pārpildīti, jo tas festivāls garantē, ka tas ir garantē to kvalitāti, jā, ka tas ir labs koncerts, un visi mūsu koncerti bija pilni, tā, ka, nu, nav vietas. Jā, tas tāda priekš dziedātājiem, jā, priekš mums, tas tāds, nu, pat pirmajā koncertā, es nezinu, tur bija 890 cilvēki, tas milzīgs šoks, jā, ierasties tur un dziedāt, un tā publika ļoti atsaucīga, jā, un... Katras valsts kors gatavoja savu programmu. Mums bija sava solo programma, kur mēs atskaņojām Latvijā zināmu komponistu un tautā iemīļotu autoru dziesmas. Grafiks mums bija ļoti saspringts, jo mums bija, kā mēs atbraucām, tā uzreiz pirmajā vakarā mums sākās koncerti, un tā katru dienu no rīta mēs sāka ceļamies, brokastis, mēģinājums, vakarā koncerts. Nebija svarīgi, vai tas bija koncerts, vai tas bija kaut kur uz ielas, vai tas bija kā atpakaļ ceļā mums pie strūklakas. Vienkārši viss sasēdāmies, dziedājām autobusā, jebkur, jo nu, tā vieta vienkārši bija kā radīta tam, lai muzicētu. Un apkārt gan pārējie koristi, gan vietējie iedzīvotāji, tas viss bija tāda radoša, skaista vide, kur nu, dziedāt vienkārši bija nepieciešams. Sākumā, protams, bija milzīgs uztraukums, ir sevišķi pirms pirmajiem koncertiem, jo nu, tā vieta vēl tāda neiepazīta, un tomēr cilvēki arī nav gluži mūsēji, kas šeit Latvijā, bet nu, pēc tam bija pirmkārt liels pārsteigums par to, ka par franču publiku, jo viņi bija ļoti, ļoti atsaucīgi klausītāji, tiešām ļoti uzmanīgi klausījās un beigās cēlās kājās un nekautrējās kliegt bravo un aplaudēt un prasīt vēlreiz dziedāt. Un, to pilnīgi varēja just gaisā, ka viņiem patīk un kad viņi saista tas, ko mēs darām, un tad bija tāda kā apusēja saikne. Nu, mēs tiešām, nu, mēs jutām to, ka mēs patīkam. Mēs patīkam ar to savu pieeju, kā mēs dziedam, ar to, ar tām dziesmām. Es domāju, ka mēs varam būt ļoti lepni gan ar dziesmu tekstu autoriem, gan ar komponistiem. Šogad mums atkal atnāc jauni, ja? Jauns enerģija, un brīžiem pats nesaprot, kas viņiem liek, ja? Tik daudz laika pavadīt, mēs tiešām daudz mēģinām, jā. Trīs reizes, bet tagad sezonas sākumā 4 reizes nedēļā, jā, tie mēģinājumi, jā. Bet es domāju, tas gandarījums un tas brīnums, ko mēs varam milzīgi darbu ieguldot, panākt, jā.